Izklausīsies, ka tas ir nedaudz skarbi. Nu, ja tu nevari nopirkt biļeti, skaties televizorā, un es pieņemu, ka pie šī daudz sporta entuziastu varētu apvainoties. Protams, ka federācijas cenšas nopelnīt, un tas ir labi. Federācijām ir vajadzīga šī nauda, lai viņas varētu tālākajos periodos atbalstīt, es nezinu, jauniešu sportu, tur vēl visko, un tamlīdzīgi federācijām jau ir vajadzīga nauda. Un, protams, ka lielie čempionāti, lielie notikumi ir brīdis, kad federācija var nopelnīt kaut kādu savu naudu, un tas jau arī ir pareizi. Man ļoti riebjās, ka šādas lietas tiek izmantotas politisko mērķu kaut kādai sasniegšanai. Lielu sporta pasākumu rīkošana valstī izmaksā miljonus. Neraugoties uz lielajām izmaksām, biļetes uz hokeja čempionātu Rīgā uz Latvijas izlases spēli vidēji maksā vairāk kā 100 eiro. Līdzjutēji ir neapmierināti, jo Helsinkos, kur notiek čempionāta otras grupas spēles, uz dažām Somijas izlases spēlēm biļetes ir lētākas kā Rīgā. Lielais jautājums. Vai valstī ir jāatbalsta pasākumi, kurus liela daļa sabiedrības nevar atļauties? Latvijā ir stabili nostiprinājusies prakse, ka valsts atbalsta visos sporta veidos. Pasaules un Eiropas čempionātu rīkošanu ja ir tāda iespēja rīkot Latvijā. Nezinu. Un, piemēram, tur Eiropas basketbola čempionāta rīkošana 25. Gadā jau ir izmaksājis miljonus valdībai. Ja. Mums ir, bet mēs rīkojam arī dažādas nu, Eiropas un pasaules čempionātas, es nezinu, rallija posmi mums ir un vēl kaut kas tādāk. Un ir stabili pieņemta prakse visus šāda līmeņa sporta pasākumus atbalstīt. Ir daudz iemeslu, kāpēc es uzskatu, ka tas ir pareizi. Kāpēc valstī vajag atbalstīt šādus augsta līmeņa sporta pasākumus, ja tādas ir iespējas sarīkot, nemaz jau tā arī nav vienmēr iespēja šādus pasākumus sarīkot Latvijā. Bet, ja ir iespēja, tad, protams, ka ir, manuprāt, es redzu daudz iemeslus, kāpēc vajag atbalstīt šādus pasākumus, gan Eiropas basketbola čempionātu, gan pasaules hokeja čempionātu, gan visus pārējos šādu līmeņa čempionātus iemeslus ir, nu, burtiski tie ir valsts reklāmas pasākumi. Nerīkot to, es uzskatu, ka tā ir drausmīga nabadzības apliecināšana sev, savai valsti, jo īstenībā mēs mēs pašreiz okupācijas, padomju okupācijas rezultātā, mūsu vēstures rezultātā, varbūt arī dažreiz mūsu pašu rezultātā, darbības rezultātā, ieskaitot valdību, saimu un tā tālāk. Es domāju, visu 30 gadu garumā un ģeopolitisko notikumu dēļ mēs neesam vēl pietiekami bagāti tādi, kā kas būtu varbūt Somijā vai Zviedrijā un tā tālāk. Bet tas ir ceļš, kā mēs mūsu valsti padarām redzamu. Tas ir ceļš, kādā veidā mēs attīstam veselīgu dzīvesveidu, jo sports, jebkurā gadījumā, profesionāls sports nav veselīgs. Profesionāls sports ir tas, kas rāda mums, kādā veidā vispār šīs lietas notiek un kāpēc mazie puikas trenējās, kas ne visi būs profesionāli sportisti, toties viņi būs labi ķirurgi, inženieri. Un pie labi cilvēki. Latvijā gana daudz ļoti populāru pasākumu nu, sportā hokeja čempionāts, protams, bet es varētu uzreiz pastīties blakus dziesmu svētki, kurš arī ir pirmkārt dārgs pasākums. Un nevienā no šiem pasākumiem vēl jau ir otrs aspekts, ka visi, kas gribētu tikt, netiek. Nu, es nezinu, vai pēc Covid sporta hales būs pārpildīts, bet skaidrs, ka uz dziesmu svētkiem pavisam noteikti netiks visi, kas gribētu tikt. Vai vajag rīkot pasākumus, uz kuri visi netiek viena vai cita iemesla dēļ, man liekas, ka obligāti vajag. Jo tā ir viena no tām vietām un tiem laikiem, kad mēs kā tauta esam kopā un esam vienoti un neatkarīgi no tā, ko mēs virtuvē pirms tam runājām par politiku. Šeit ir kaut kas, kas mūs vieno un man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas, ko es skatījos arī par tām biļešu cenām, un tad es arī apskatījos, cik maksā viena cigarešu paciņas cena. Un tad es arī domāju, ja nu ir tik lieli tie līdzjutēji un tādā ziņā, tad nu, pieņemsim, nenopērkot varbūt 12 cigarešu paciņas. Es nezinu, cik kurš smēķē vienu daļu, bet, nu, diemžēl, vienkārši mans darbs ir saistīts ar cigarešu smēķēšanas sakām. Piemēram, jo uz Latvijas izlases spēlēm varbūt tieši otrādi, ka valsts varētu tajā caur kaut kādiem mehānismiem to kompensēt šīs biļešu cenas, ja tās ir par augstu. Kas attiecās uz biļetēm, tad es saprotu, visa problēma ir vienkārši tajā, ka piemēram, Somijā valdība, lai atbalstītu hokeja čempionātu, nepiemēro PVN šīm biļetēm. Cik viņas ir par piekto daļu lētākas. Latvijas valdība nav spējīga šādas lēmumus pieņemt, un biļetes attiecīgi kļūst
Nu, dārgāks, un nu, tas ir tāds valdības tīri izšķiršanās jautājums. Lietas maksā, cik viņas maksā. Protams, iespējams, ka iedziļinoties detaļās var skatīties, vai kāds tur negrib pa vidu par daudz nopelnīt, jo patīk mums vai nē, lielais sports ir komerces pasākums. Un komercijas komponenti tur vienmēr ir klāt esoši. Un mēs zinām, ka visās olimpiādēs vienmēr ir diskusijas, vai valsts nopelnīs, vai valstī būs jāpiemaksā par šo pasākumu. Un arī tur biļetes nav lētas. Hokejs varbūt patiesībā ir nedaudz īpaša situācija, jo šeit es varbūt sāktu nedaudz aizdomāties. Jo tā vai citādi patīk vai nepatīk mums to atzīt. No vienas puses hokejs ir sports, kas ir ļoti lielai Latvijas sabiedrības daļai, nu tāds pasākums, ir tāds notikums, kurš ir vienreiz kaut kādā laikā. No otras puses, es vienmēr aizdomājos Latvijas populārākā hokeja komanda saucās Rīgas Dinamo. Man jaunībā mācīja, ka Dinamo ir iekšlietu ministrijas sporta klubs un ar visām sekām. Mēs šobrīd ļoti cīnāmies pret dažādu pagātnes seku iznīcināšanu un bieži vien pamatot, bieži vien varbūt arī nepamatot. Bet tas, ka mums ir Rīgas Dinamo un tas nevienu neuztrauc, man tas kaut kā nesevišķi patīk. Tas, ka Rīgas Dinamo spēlē daudzus gadus kontinentālajā hokeja līgā, visiem, kas kaut ko zina par hokeju, nav jāstāst, kas tas ir par pasākumu, nerunājot par hokeja federācijas vadību un tā tālāk. Līdz ar to man liekas, ka šis ir tāds situācija, ka it sevišķi šī brīža ģeopolitiskajā situācijā es vairs nebūtu tik pārliecināts par konkrēto pasākumu konkrētajā sporta veidā. Nu, nerunāsim jau par visādām tur uzvarām par Krieviju vai kaut ko tādu, bet nu, restīt arī bez tā, nu, tie ir bijuši tādi, mums taču ir slavenie Latvijas līdzjutēji, mums ir bijuši nevelti, ja? Visā pasaulē pazīstami jau Latvijas hokeja līdzjutēji un tā tālāk. Nu, hokejs mums ir tāds, es domāju, diezgan tomēr nu, svarīgāks sportais nekā, negribu nevienu nesaukšu vārdā, lai neaizvainot, bet nu, kā kaut kādi citi sporta veidi. Domas, ka no tautsēmniecības viedokļa valstī tas ir ārkārtīgi izdevīgi. Nu, ir dažas lietas, kas varbūt nav pietiekami izdevīgas. Tās ir olimpiāžas, lielā mērā tās ir varbūt olimpiāžas rīkošanas, kas ir tāda super milzīga pasākuma. Bet normāli ir kuri pasākumi, kas attiecās uz lieliem koncertiem, uz lieliem kultūras pasākumiem, uz lieliem sporta pasākumiem, lielākoties ir izdevīgi šo netiešo ieguvumu dēļ. Tas ir lidmašīnas, tas nozīmē, ka Air Baltics ir labāk pelnīs, tas ir nozīmē, ka mums būs viesnīcas piepildītas, ka turismu industrija attīstīs un respektīvi mēs parādām, caur vienu tādu hokeja čempionātu mēs parādām daudz labāk Latviju, nekā, piemēram, kaut vai kā turismu galamērķi, nekā caur 1000 maziem bukletiem. Tie ir pasākumi, kas, nu, piemēram, tādi kā lielie, tā kā hokeja pasaules čempionāts, viņi nešaubīgi arī ir ar plus zīmi valsts budžetam. Ja? Teiksim, nešaubīgi, ka valsts PVN-ā tur par biļetu arī pašā neatceltajā PVN-ā un tajā pašā, teiksim, turistu un sportistu un komandu izmitināšana, ēdināšana, viss šis te, tie ir tīri ienākumi valsts budžetām, ekonomikai, pilsētai un tā tālāk, un rīkot šādus pasākumus, jo vairāk šādu pasākumu, jo valstī labāk no visiem iespējamiem viedokļiem. Profesori parasti uz īsiem jautājumiem dod ļoti garas atbildes. Man īsa atbilde būtu, ka šādi pasākumi no valsts pavisam noteikti ir jāatbalsta, bet kā mēs šatad gribam visu tā kā jā, nē, balts, melns, tad šī gadījumā es teiktu, ja mēs runājam par konkrēto hokeja čempionātu, tad es tā kā domātu, ka te ir kaut kādas lietas, kas ir jāpārdomā, vai mēs gribam to šādā veidā organizēt.